Mēs esam paņēmuši divus aparātus. Viens ir šis, tas diezgan ietilpīgs un smags, un tas ir tas profesionālais aparāts, ar kuru strādā neatliekamās palīdzības dienas, kas sevī ietver gan šīs defibrilācijas funkcijas, gan diagnostikas funkcijas dažādas. Un nu, tas ir, kā teikt, profesionāls aparāts. Tad lūk, salīdzinājumu otrs ir šis automātiskais defibrilātors. Tad lūk, arī šis aparāts ir īstenībā domāts lietošanai mājas apstākļos. Pastīšas, ja tā var teikt, ko no elektrodiem, kas ir savienoti ar aparātu, un aparātā nepārtraukti ir pārbaudīta šī gatavība baterijas darbošanai. Elektrodi ir ievietoti šādā plakatā, kuru atverot, jūs ieraudzīsiet, kur ir jānovieto elektrodi. Tur arī viss ir pateikts un parādīts. Un tad jums ir jāieslēg šī logu un jāpielīmē elektrodi tajās vietās, kur ir norādīts uz elektrodiem, kur viņiem būtu jāatrodās. Un tiktīt jūs to izveriet, ir nākamā koda, kura informāciju uztver un analizē un dod jums komandas. Un tad, kad komandās jūs izvēlēties, tad arī ir nepieciešams elektrošoku, aparāts uzlādējot, un tad ir tā bīstamākā koda, no kuras baidās visi, bet no viņas nav jābaidās, un viņas piespiežot notiek elektrošoks. Un vēl tas būs, kāpēc jūs jāatcerās, ir tas, ka elektrošoka laikā jūs nedrīkstat atrasties tuvu vai tieši jūs ir piepušās. Un tas viss tālāk ir jāklausās, un sapratīsiet, kas jums jādara tālāk. Un vēl noslēgumā es gribu tikai teikt, ka brīnuma kustīte viena pati nedarbojas. Šai brīnuma kustītei ir nepieciešami cilvēki, kas darbinās viņu, un vēl brīnuma kustīte ir jādarbina kopā ar atdzīvināšanas pakāpieniem. Un tas bija tas, ko mēs palīdzējām apgūt arī klienta centra darbiniekiem. Es ar lielām bažām nācu un domāju, kā uzpēst šo situāciju, un kā vai sapratīs, kāpēc ir vajadzīgs. Bet varu tikai izteikt, gan abrīnu, gan tiekāties par darbinieku lielo spēju apgūt to, ko mēs iemācījāmies. Man nav ne mazāko šaubu, ja būtu nepieciešams, tad šī zināšana tik likšķi vietā. Paldies!